Šīs ir pieci. Dzejo un ir. Ir sācies. Sveiks, Pīga inspektori. Sveiks, Aleksi. Sveiki, klausītāji. Jā, pirmais, par ko vēlos tev komplementēt par to korsetu. Ļoti, ļoti lieliski. Un mēs centāmies apspriest, kas tur varētu būt uzrakstīts, bet... Bet nu, kaut kā īsti neizdevās, bet šodien, jā, šodien studijā ir divas dāmas korsetēs. Par to, kāpēc tā, to mēs noskaidrosim es savējo nepaņēmu, kādu brīdi vēlāk. Nu, kungiem jau īsti korsets nebija, tā bija jānāk vestē, kreklā, žaketē. Bet tāpat jau tāds iespīlēts bišķiņ bija, ne? Nu, bišķiņ, bet kungiem tas nav tik traki. Par grāmatsvētkiem sākumā es ar tev vēlējos parunāt. Rīgas kongresu un amā norisinās. Šodien ir jābeidzās vai jau beidzās? Šodien ir līdz pusē pieciem. Tas nozīmē, ka vēl pāris stundas var paspēt aiziet. Mm-hmm. Es tur biju vakar. Tātad es vakar dabūju ne tikai lielisku rudens fotosesiju, sapirkos arī grāmatas, kā vienmēr iztērēju visu grāmatu budžetu, tomēram visam mēnesim. Bet uz turien ir vērts iet, jo tur ir ļoti lieliskas scenas grāmatām. Ir dažādi jaunie izdevumi. Es, piemēram, vakar nopirku grāmatu, kas ir Noris Ikstenis jauno grāmatu Mātes piens, kas ir jaunā grāmata Mēs 20. Gadsimts. Mm-hmm. Un atklāt savu, es viņu šorīt sāku lasīt, un es gandrīz nokavēju raidījumu. Nu, tas gan būtu diezgan bēdīgi. Tas būtu diezgan bēdīgi, bet es tomēr visu paspēju, visu atcerējos, grāmatu lasīju vēl autobusā. Esam paspējuši, par ko tad šodien runāsim, Spīgan? Šodien mēs noskaidrosim, kas īsti ir steampunks, ko tāds ziemā ēda, bet pirms tam pievērsīsimies lietām, ko var atrast tīklos. Un šonedēļ ir tāda interesanta lieta paziņot. Mēs jau pirms divām nedēļām ar Daini runājāmies vairāk par Harry Potteru un tam līdzīgām lietām. Un jau kādu laiku bija zināms, ka Rowling atkal kaut ko brūvē, kaut kas top Harry Pottera virzienā. Un viņa bija apsolījusi, ka tā nebūs grāmata, kas notiek pirms Harry Pottera. Viņa savu solījumu ir turējusi, tāpēc tā būs teātrizrāde, kas notiek 19 gadus pēc sērijas grāmatām. Teātrizrāde? Teātrizrāde. Tad viņa London, raksta lūgu? Viņa raksta lūgu, un tās, tā lūga būs par to, nu kā Harry Pottera ģimene sadzīvo ar visu to viņa slavu, un viņa dēls mācās cūkārpā, viņam ir vārds Albus Severus. Jā, viņam tā kā, tas diezgan ļoti traucē skolā, kā jau mēs varam iedomāties pusaudžu dzīvi. Un principā visa tā lūga, tā noprotams, ka būs par to sadzīves ikdienu, kā sadzīvot ar slavu un ko ar to visu vispār ir. Pusaudžu problēmas Harry Potter pasaulē. Jā. Nu, it kā skan mazliet dīvaini, bet ņemot vērā Londonas teātra kultūru, tas varētu būt diezgan interesanti. Man patiesībā interesanti. Redklifs joprojām tēlos Harry Potteru, jo viņš ir arī kāps uz teātra skatuves. Jā. Tā ka, nu, redzēsim, kas tur notiks. Lūk, bet no viena fantāzijas žanra mēs varētu pārmesties tā kā uz žanru, kas ir mazliet vairāk fantastika nekā fantāzija. Tāpēc šodien uz studiju esmu aicinājuši rakstnieci Lauru Dreiži. Sveika, Laura! Sveika! Un Laura Dreiža ir pirmā latviešu rakstniece, kas ir sarakstījusi steampunka romānu. Nu jā, vesela triloģija. Nu, triloģija. Tulīt jau jā, būs. Jā, tulītās pēc dažām nedēļām. Jā, pareizi, tev jau tur. Bet vispirms mēs noskaidrosim, kas tad īsti ir steampunks, un tad otrajā raidījuma daļā mēs parunāsim vairāk konkrētāk par tavām grāmatām. Bet... Mani pieraksti saka, ka mums ir vēl viena lieta jāizdara. Kā jau ierasts, mums raidījumā ir uzdevums viesim, un šodien mēs atkal uzspēlēsim literāro asociāciju spēli. Tas nozīmē tā, ka es teikšu kādu vārdu vai frāzi, un tev būs man jāatbild ar grāmatu, kas tev nāk pirmā prātā. Labi, sākam. Tātad, pirmā lieta, kā jau ļoti tematiski, korsete. Nu, ar korsetu uzreiz vējiem līdzi, tur bija ārkārtīgi spilgta aina ar skarletu, ar kleitu, kurā nevar iekļūt, un ar korsetu, kas jāsavalk vēl ciešāk. Jā, ļoti loģiski. Sarkans? Sarkans ir laiks, jeb neparasts notikums ar cepurēm. Anna Žīguras bērnu grāmata, kur galvenai varonē bija sarkana cepura, kas viņu samazināja. Aha. Oktobris? Gredzena pavēlnieks. Šobrīd pārlasu jau kuro reizi, un nu pat varoņi ierodas Rivendellā 24. Oktobrī. Aha, tas ir ļoti precīzi. Jā. Wow. Dzertēju? Dzertēju Neil Gaiman okeāns ielas galā, kur varoņi, viņi ļoti daudz laika pavada virtuvē. Es precīzi neatceros, vai visu laiku ar tēju, bet virtuve tur ļoti daudz figurēja. Manuprāt, tur figurēja arī tēja diezgan. Jā.
Un pēdējais vārds – zilonis. Zilonis, kā ziloņi, Indija, tad Mary's Margaret Skeys grāmata The Four Pavilions, tālie paviljoni, par Indiju 19. Gadsimtā. Man šeit, ka latviski nav tulkota. Latviski nav, es ļoti, ļoti ceru, ka kādreiz būs. Tu tātad varētu pieķerties. Labprāt, brīvajās stundās. Aha, lūk. Bet tagad pievērsīsimies steampunkam. Pastāsti, kas vispār tādos piecos vārdos, kas ir steampunks? Nu, labi, vārdus nesaskaitīšu, bet steampunks, manuprāt, tas ir ārkārtīgi romantisks žanrs, kas vairāk skatās pagātnē. Tātad ir divas daļas, ir vēsturiskais fonds, 19. Gadsimts, tā var būt ļoti, ļoti bieži, tā ir viktorianiskā Londona, Anglija. Tāpat steampunks arī var darboties Francijā, var darboties Ķīnā. Es esmu dzirdējis, ka tādas grāmatas. Šķiet, kā Amerika ir ļoti populāra. Jā, mežonīgie rietumi. Un tam visam klāt ir fantastika, un būtībā tas koncepts ir tāds, kā būtu, ja nebūtu atklāts iekšdedzes dzinējs. Un ja praktiski neizmanto elektrību, tad būtībā viss darbojas ar tvaika dzinējiem, ar pulkstēm mehānismiem, ar hidrauliku. Un būtībā jau dara gandrīz vai to pašu, ko nu, mūsdienās mēs darām ar elektrību, mēs darām ar to iekšdedzes dzinēju. Tāpēc tas steam, bet kāpēc tas punk iekšā? Manuprāt, vienkārši autori, viņi iziet no rāmjiem. Viņi atļaujas ārkārtīgi daudz, viņi sapņo par to, kāda tā pagātne būtu varējusi būt. Starp citu, es diezgan daudz šonadēļ pētīju tieši steampunku, un izrādās, ka tas radās nu, tā mazliet vēsturisks jēdziens, jo steampunks kā jēdziens radās 80. Gados, un viņš atvasinājās no kiberpunka. Un izrādās, ka sākotnēji steampunks gluži nebija tāds romantiskais žanrs, kāds tas ir tagad, bet viņi bija vairāk tāda distopija un ļoti asa pasaules kritizēšana. Jā, būtībā punks, kur parādās, tā ir kritika uzreiz par sabiedrību, par to, kāda tā sabiedrība ir vai kāda viņa ir bijusi. Un autori mēģina veidot kaut kādā veidā to, viņi kritizē un viņi mēģina parādīt, kā varētu būt labāk. Tāpat ir arī, piemēram, dīzeļpunks, kas ir jau 20. Gadsimta apmēram 20. Gadi, varbūt pat drusku agrāk, būtībā pirmā pasaules kara laiks. Tagad jau gāzu mašīnas ir būs gāzpunks pēc kāda Jā, tas varētu būt tā kā nākotnes žanrs. Bet atgriežoties pie tā punka, es domāju, ka mūsdienās tā punka daļa ir tā, ka tas ir diezgan individuāls žanrs, it kā tā stilistika un estētika ir diezgan līdzīga, bet katrs ļoti, ļoti individuāli būvē savu tēlu, piedomā pie detaļām. Tur būtībā nav noteikumu. Jā, tur ir dažādas mehāniskās ierīces, ļoti populāri ir visādas mehāniskās rokas, mehāniskie pulksteņi, tur ir ļoti smalki gravējumi. Jā, visādi zobratiņi, kas būtībā steampunks kā ārkārtīgi vizuāls žanrs, redzot mākslā vai kostīmos, ko cilvēki ir izveidojuši, tur var apžilt. Arī literatūrā, starp citu, viņš ir ārkārtīgi vizuāls, jo tur ļoti, ļoti daudz tiek aprakstīts dažādas detaļas. Tieši uz tām detaļām, man liekas, autori visvairāk spēlē, ka tur ir nu, tik daudz sīkumu, tik daudz sīku detaļu, to ir fantastiski lasīt. Jā, tu uzreiz tā kā ielec iekšā tenī pasaulē, tu visu redzi, tev galvā zīmējas filmas. Jā, un pašam gribas kaut ko no zobratiņiem uztaisīt. Jā, starp citu, tas arī steampunk tā kā dalībnieki ļoti daudz arī paši taisa lietas. Un starp citu, pēdējā laikā tas žanrs ir pārmeties no literatūras arī uz filmām un tam līdzīgi. Tas man ārkārtīgi iepriecina katru reizi, kad es ieraugu vai kādā seriāla sērijā kaut kādas steampunk elements vai filmās. Nu, silda sirdi. Jā. Starp citu, tas pats Harijs Poters ir mazliet steampunks. Viņa vilciens ir, nu, it kā tur ar tiem dūmiem, tam līdzīgi varētu pieņemt, ka tas ir tvaik. Tur gan vairāk ar maķiju viss. Bet kaut kas, ja tvaika teiksim, vilciens. Estētika varētu būt apmēram tā steampunka. Jā, noteikti. Un vispār, man liekas, kā jau mūsdienās, visiem žanriem sāk izplūst robežas un attiecīgi arī steampunks tā diezgan izplašās. Noteikti ir ārkārtīgi grūti nodefinēt, kur viens žanrs beidzas, kur cits sāks un pārsarājā man šeit grāmatas ir vairāk žanru sajaukumi no jau. Jā. Lūk, bet žanra uzplaukums laikam bija 90. Gados. Diemžēl Latvijā nepublicēja to laiku. Diemžēl. Bet manuprāt, šobrīd tā kā renesanses sāks, jo arvien vairāk, piemēram, nu, kur es atrodu grāmatas gudrīdos. Un tur arvien vairāk parādās piefiksē steampunka vāciņš, kaut kāds zobrats, kaut kāds tvaiks, kaut kādas lielās brilles. Nāk modē. Un gaisa kūģi ar burām un... Es skatos, ka arvien vairāk parādās, jo ja pirms vairākiem gadiem, teiksim, 5 gadus atpakaļ paskatoties par steampunku, praktiski nedzirdēja, tad nu varbūt tāpēc, ka šobrīd internetā vienkārši informācija ir arvien pieejamāka un arvien vairāk,
bet man šķiet, ka nāk atpakaļ tas žanrs. Es domāju, jā, viņš ir ļoti pievilcīgs žanrs. Un es domāju, ka pēc dziesmas mēs beidzot parunāsim arī par pirmo latviešu triloģiju steampunkā. Sveiki, svētdiena! Studijā atpakaļ Spīgana Spektora un rakstniece Laura Dreiža. Šodien noskaidrojam, kas ir steampunks un ko tāds ziemā ir. Pirmajā daļā mēs jau tā kā parunājāmies, kas tieši ir steampunks, par to, ka tas ir ļoti estētisks žanrs, kas balstās Viktorijas laikmetā un darbojas ar tvaika tehnoloģijām. Un mēs arī noskaidrojām, ka Latvijā šis žanrs līdz šim nav bijis populārs. Laura Dreiža ir pirmā rakstniece, kas Latvijā sarakstījusi steampunka žanrā triloģiju. Laura, tā, Latvijā nav tāda grāmata. Kas tev vispār iedvesmoja pievērsties steampunkam? No sākās viss skolas laikā, 9. klasē, kā jau viss noteiks, jo skolā diezgan daudz rakstīja. Un mums 9. klasē stāstīja par 19. gadsimtu. Un es ārprātīgi aizrāvos. Sākās viss ar skaistajām kleitām, ar korsetēm. Es nezinu, kāpēc man likās korsetē būs ērti, jo nav. Es pat nezinu, man šī korsetē es jūtos diezgan ērti. Taisna mugura visu laiku. Jā, diezgan patīkami, bet es domāju, ka 19. gadsimta tās īstas stingrās korsetes varētu arī nebūt. Tas nebija tik patīkami. Kā mums raidījums par dzeju, salai tik divas sievietes korsetēs kopā. Labi, ok, mēs atkāpjamies no korsetēm. Vārdu sakot, man ārkārtīgi iepatikās tā skaistā Viktorijas laika puse, un tad es uzzināju arī par to netik skaisto, par tiem milzīgajiem pretstatiem, kas valdīja sabiedrībā tajā laikā, bija bagātie un bija nabagie, un būtībā pa vidu jau ļoti, ļoti maz kas, un es sapratu, ka es gribētu par to uzrakstīt, bet atliku, jo, nezinu precīzi, kā bija staigāt pa 19. gadsimta Londonas ielām, laika mašīna, ja kāds ir izgudrojis, tad pasakiet man, es piesakos. Visi rakstnieki gribētu. Jā, un atliku to ideju, bet tad vienā brīdī es sapratu, es rakstu fantāziju, es rakstu fantastiku, un es varu darīt būtībā, ko es gribu. Un tad es sadalīju Londonu divās daļās, un tad radās Viktorijas stāsts. Mhm. Un vispār jau ir tā, ka, teiksim, steampunks ir tāds mazliet romantisks žanrs, bet tu esi savā grāmatā iekļāvusi arī to vēstures nepatīkamāko daļu. Jā. Tas ir šķiru dalījumu. Jā, tas bija būtībā arī diezgan neplānot, jo sākumā, kad pie manas ieradās šī ideja, jo idejas vienmēr nāk pašas, tad es domāju, ka es rakstīšu tikai par augšu Londonu, par augsto sabiedrību, par burvju skolu. Un tad varoņi paņēma grožu savās rokās un viņi izdarīja visu, ko viņi paši gribēja, un tad tikai pirmajā daļā ir par augšpilsētu būtībā tikai ļoti ātri varoņi nonāk arī lejaspilsētā, kur dzīve nav tik skaista, kur viņus galīgi nesagaida atplastām rokām. Un man bija ārkārtīgi interesanti to pētīt, jo sākumā tiešām es biju iecerējusi to tikai kā fonu, lai būs tas dalījums parādīts. Bet to, ka es tik dziļi tur dabūšu ielīst iekšā un izpētīt no visām pusēm, tas man pašai bija negaidīts un tas bija ārkārtīgi interesanti. Es pat ļoti daudz ko jaunu vēl uzzināju. Ko tu īsti pētīji, tad, kad tu rakstīji steampunka žanrā? Kā tas viss vispār, kā tā ideja radās? Sākās viss ar to, ka es pētīju Londonas dalījumu pa apgabaliem. Kas varētu būt lejā, kas varētu būt augšā, kā šī apgabala savā starpā korelē, kas atrodas virs kā. Tad es pētīju aristokrātiju. Balles dējas es pat gan neesmu mēģinājusi vēl, bet es ļoti interesējos par to, kā dejo kadriļu. Un vai tas tiešām ir garlaicīga deja. Tā ir garlaicīga deja. Tad par augstmaņu tituliem. Kā barons uzrunās hercogu, kā hercogs uzrunās grāfu, kuram drīkst sēdināt blakus banketā, lai neapvainojas. Un kā uzrunāt, piemēram, baronu meitu. Elīgs arī šķīt izklausās. Man ir vesela klada ar tabulām mājās, kur tas viss ir savilts kopā, un tad reizēm es tajās tabulās skatījos, un pat kasīja aiz auss, neko nevarēju saprast. Par tērpiem, par politisko situāciju, kas tajā laikā notika Indijā, lai es nedodies kaut ko nepareiz neuzrakstītu. Par to, kādi izgudrojumi jau bija, kas no literatūras jau bija izdots, lai es nepiešķiru varonai grāmatu, kas tajā brīdī vēl vispār nav pat izgudrota. Tā kā tur bija ļoti, ļoti daudz par kaprača amatu, par 19. gadsimta ķirurga instrumentiem. Es diezgan daudz jaunu uzzināju. Manam cikot, tu teici, esi pilnīgi 19. gadsimta eksperta. Man vēl ir ko mācīties. Es domāju, ja es pieķeršos klāt triloģijas turpinājumam, kas ir iecerēts, tad es uzzināšu vēl ļoti daudz ko. Tu plāno šai triloģijai vēl turpinājumus? Iespējams, jo viens no trešā plāna varoņiem, pats saka, ka viņš gribētu izvirzīties pirmajā plānā, un tajā pasaulē man palika ļoti daudz ko vēl pētīt, kā tā ir mainījusies, teiksim, pēc 15 gadiem,
grāmatas notikumiem, ar ko beidzas trešā grāmata, un tad 15 gadus vēlāk, kā sabiedrība ir izmainījusies, jo izmaiņām būtu jābūt diezgan pamatīgām. Jā, tā šķiet, jo tur tā sabiedrība tā ļoti interesanta. Bet tad sanāk, ka tev sākumā bija doma par vidi, par pilsētu, un tikai Jā. Pēc tam pievienojās stāsts. Jā, būtībā bija vide, pēc tam nāca varoņi, un pēc tam manam ir tā, ka ierodas varonis, un ierodas vēl kāds, un viņiem rodas konflikts. Un tad no tā konflikta rodas uzreiz vesels stāsts, rodas sižets, kas ar viņiem varētu notikt. Tā kā, tad būtībā šeit bija vispirms vide varoņi un tad arī bija sižets. Aha, mums ir apmēram šodien ieskats gūts ir steampunkā. Lasītājiem, klausītājiem, kuri joprojām ir arī grāmatu lasītāji, es iesaku lasīt Lauras Dreizes jauno triloģiju. Kad būs arī trešā daļa pieejama? 7. novembrī iznāk pēdējā daļa Debesu lauskas, tā kā tas jau nu tepat vien ir. Jā, tūlīt tās būs pieejama trešā grāmata, un tad jau mēs varēsim gaidīt arī vēl kādus interesantus turpinājumus steampunkā. Paldies, Laura, tev par interesantu sarunu. Paldies. Un ar klausītājiem mēs tiksimies nākamajā svētdienā. Un kas nākamnedēļ plānā? Nākamnedēļ plānā mēs beidzot atkal nonāksim pie dzejas, jo pie mums viesosies dzejniece Katrīna Rudzīte. Par dzejnieka pirmo publikāciju. Jā, jo viņai šogad viņa saņēma balvu par labāko debiju, par savu grāmatu Saules izplūdums. Es izlasīju to krājumu par spītam, ka es patiesībā nelasu bieži dzeju. Es biju ļoti, ļoti lielā sajūsmā un es viņu uzaicināju uz raidījumu. Viņa piekrita. Tāpēc parunāsimies par to, kādas ir sajūtas pēc publikācijām un kādi ir viņas turpmākie plāni. Paldies, līdz nākamajai nedēļai. Jā, tiekamies nākamajā svētdienā. 28 minūtes pār vieniem šajā svētdienā, 25. oktobrī šis ir George Ezra ar Budapest. Tu klausies 5 LV.